Nu, ko, draugi, mēģināšu kaut ko šodien ierakstīt, kamēr es eju pastaigā. Tas būs tāds mazais jaunais piedzīvojums, ko mēs sauksim pa podcastu, kad es vienkārši kaut ko papļāpāšu, lai jums izstāstītu kaut kādām lietām, kuras es zinu un kuras varētu padalīties ar jums. Nu, saruna noteikti būs diezgan gara. Ņemot vairāk, ka manā plānā ir šobrīd no Valmu Irmužas, jā. Kā jūs redzat, doties līdz, tā teikt, valmieriešiem zinājumiem stacijas galam, līdz Brenguļu ielai. Un tad tikmēr es varu papļāpāt un pastāstīt kaut kāds figūrs. Visādā ziņā saistībā ar tām lietiņām, kas bija stāstīts video par visām makrosiem, kalorijām, tāpat cilvēki ir tādi, kas visticamāk neizprot to lietu, kad viņi stāsta, jā, bet es jau tāpat tās tur nesaprotu, cik tamā, kas tad galu galā man ir jāēd. Nu, es, protams, kad gaidīju tādas versijas un opcijas, kad cilvēki noteikti, kad nemācēs tāpat vēl, ja viņiem tik daudz sniegt informāciju, viņi tāpat tās vēl nespēs savā galvā salikt, ko tad galu galā viņiem ir jāēd, kad jāēd un kāpēc jāēd. Un tas tāds arī pavisam vienkārši tajā visā. Es vispārīgi ceru, ka jūs man ļoti labi dzirdat, ko atsaldētie brokājas. Tātad, nu, stāsts ir pavisam vienkārši. Piemēram, ja mēs izējam uz makrosiem, nu, ja mums, piemēram, ir 2000 vajadzīgas kalorijas, kā piemērs, mums vajadzīgas 2000 kalorijas. Kā mēs izreicinām, ka 2000 kalorijas, nu, tas ir bišķi savādāks stāsts. To es mēģināšu tagad laika gaitā arī stāstīt jums, kamēr es staigāšu. Bet tātad, ja mums ir 2000 kalorijas, ja mēs, piemēram, ņemam atkal to apaļo skaitli 100, jā, lai ir bišķi vieglāk orientēties. Ja jūs svarat 100 kg, jūsu dienas plāns ir 2000 kalorijas. Un tātad no šīm 2000 kalorijām jums 600 kalorijas jāuzņem no olbaltumvielām. Kāpēc 600 kalorijas jāuzņem no olbaltumvielām? Tāpēc, kad jau divos video es teicu, ka olbaltums vajag 1,5 grami uz 100 gramiem. 1,5 gramu uz 1 kg ķermeņa svara. Ja jūs svarat 100 kg, nu, attiecīgi, tātad jums vajag 150 gramus olbaltumvielas. 1 grams olbaltumvielas ir 4 kalorijas. Ļoti elementāri. Tātad 4 kalorijas, pareizinām 150. Mēs saņemam to, ka no šām 2000 kalorijām 600 kalorijas sastādīs olbaltumvielas. Skaidrs. Tātad jūs saprotat, ko? Aha, tātad man vajag 150 gramu olbaltumvielas. Kas ir olbaltumvielas? Skaidru un gaišu video tika izskaidroti, kas ir pamata produkti, kas ir vajadzīgi jūsu uzturā, ja, kā olbaltumvielas. Tas ir gaļa, zīves, olas, piena produkti. Nu, kas bija vēl? Es uzreiz tā arī galvā neķeru. Riekšu sviests, tādi pamata, ja, kas ir paši galvenie. Viespieniņi tur un blablabla. Nu, kas tad ir tik ļoti neizprotams, piemēram, nu jā, nu labi, tagad es zinu, bet kas, ko, kā, kad. Nu, ļoti elementāri. Ja mēs ņemam arī, piemēram, vidējo, kad paņemsim tādu optimālos uz skaidrs 100 gramos gaļas, ir, piemēram, 20 gramu olbaltumvielas un, attiecīgi, kaut kur 200 kalorijas. Nu, plus mīnus, ja es tā saku. Nu, kas tad tur ir neizprotams? Ja man ir vajadzīgi 150 gramu olbaltumvielas, nu, es paņemu jau 200 gramu gaļas un 200 gramu gaļas, tas jau būs 40 gramu olbaltumvielas. Ļoti labi, 400 gramu. Tātad vienā ēdienā es jau sapēdu 200 gramu gaļas. Nu, es tā provizoriski saku, 200 kalorijas, tas tā. Mēs tagad tendējamies tieši tām olbaltumvielām, tagad tām kalorijām. Tātad 20 grami, es sapēdu 200 gramu gaļas, teiksim, pusdienās tur pie griķiem. O, super, 40 gramu olbaltumvielas es uzņēmu, tātad man atliek vēl 90 gramu. Labi, tātad man ir jāmeklē vēl avoti. Tagad es tur apēdīšu 5 solas, pieņemsim. Nu, es tur vidēji teicu 7 gramu vienā olā. To es, piemēram, ēdu tur pūkstens 12. Sēdu olas. Piemēram, apēdu 5 solas, jā, 35 gramu. Aha, jau ir 75 gramu olbaltumvielas. Wow, nu, ok. Man vēl atliek cik? Vēl 75. Vakarā 100 gramu piespies 20, 95 gramu jau ir savākti. Brokastīs jogurts 50 gramu. Tur es izsitu kaut kāds, nu, baigi daudz nav, bet kaut kāds, nu, teiksim, kaut vai 5 gramu sotaciņš. Pusdienās pie salātiem vēl 50 gramu, vēl piečus vēl 105.
tad es tur uzēdu riekstu sviestu kaut kādu, noteikti vēl 10-115 jau man ir. Nu tā jau viņi lasās. Redzat, jūs paņemat tīras obaltumā ots. Vienkārši izreķinās, ko jums vajag. Nu un jūs saliek pa to dienu. Tad es ēdu to. Aha, tad man sanāk tik obaltumies. Super. Tagad man vajag tur taukus, ja. Tad es tur, piemēram, pie olām uzēdīšu avokādo, tur pusīti, man sanāks tik grami. Tad es tur varu cepot olas, teikarotīt, iemaukt pannā, teiksim, eļļu, ja, to pašu linsēklu eļļu. Tur 5 grami, aha, jau 5 grami tauku man sanāk no turienes. Vakarā es tur uzēdīšu riekstu sviestu, aha, tātad man jau tik grami tauku, superīgi. Tu visu saskaitīji, sarakstīji, ko tu apēdi, izrakstīji kalorijas, izrakstīji makrosus. Ok, un tagad skaties tā atlikušā daļa man visa. Cik man sanāca makros tauki, cik man sanāca makros olbaltumiņas. Protams, es pierēķinu arī, cik man rokhidrāti sanāca, ja kaut kādi, ja tur sanāca, kas sanāca un kā. Tu skaties tā, tātad man ir tik daudz tauki, tik daudz olbaltumiņas, tātad tik daudz kalorijas. Tagad man pietrūkst tik kalorijas līdz 2000. To es visu tagad brokstīs auzes tik, es varu ielikt. Tur pusdienās tik daudz rīsus es varu ielikt, piemēram, tur auzes 50, rīsus sotaciņu. Tur maizīti kaut kādi, ja? Nu viss, un tā jau to arī salas to. Tas jau nav nekāda augstākā matemātika, tas jautājums, cik un ko man mēs, nu kā, nu elementāri, nu, taču skaitat līdz, svarat un domājat, cik jūs varat apēst. Respektīvi, es reiķinos apmēram uz to, ja man ir šobrīd kaut kur 1900 kalorijas, 1900-2000 kaut kur. Tad es arī respektīvi reiķinu, ja es ēdu 4 reizes dienā, nu tad es attiecīgi ēdu apmēram kaut kur 400 līdz 500 kalorijas vienā reizē. Vienā ēdienā reizē, nu plus mīnus. Vienā varbūt 600, vienā būs tur 400, vienā tur 300, kaut kas tam līdzīgs. Viss, kalkulējam un skaitam. Es jau tā jau jums stāstīju arī par to, kad kādus produktus vajag skaitīt, kādus nevajag. Dārziņus mēs neskaitam vispārīgi, dārziņu mums nav jāskaita. Jo dārziņi tās mums ir šķiedvielas. Tādi additional, ja, un tur, protams, ka ir kalorijas, un kāds jūs teica, ka no dārziņa nevar resums palikt, tad viņš nekad dzīvē nav ēdis daudz dārziņas, jo arī dārziņi mums var pateicīt resni. Teiksim tā, nav neviena produkta, kas mums var padarīt tievu, un nav neviena produkta, kas mums nevar padarīt resni. Saprotat, nu ūdenis vienīgais, ja? Ūdenī nav kalorijas, tas tā. Bet, visādā ziņā nav, ja tas viss ir atkarīgs tieši no kalorijām. Cik jūs uzņemat kalorijas, cik jūs viņas pa daudz vai cik pa maz, un tad arī būs vai nu svars kritīsies vai arī viņš tur pieaugs. Super laiks šodien vispār ir sniegs, baigi labi. Izstās diezgan zolīdi. Patīkami. Nu, es tagad esmu nogājis apmēram kilometru. Kā es to zinu? Tāpēc, ka es te staigājos, apmēram savus punktus es zinu. Kopā noteikti sanāks kāds dešuks, varbūt bišķi vairāk, bet tas normāli. Tādā laikā var arī izsteigāties. Nu, tas ir tas primārais, kas jums jāsaprot, kā sataisīt to plānu, ko jūs ēdat, kad jūs ēdat, tā jau ir jūsu izvēle. Jo es saku, šeit nav stāsts par to, ka mēs cenšamies tur tagad, wow, iesim uz skatuves, tur baigie bodybuilderi, jo sarot paši nosievēt, tas ir viens, nosievēt ir nenormāli elementāri. Sarežģītākais ir jādabūt tavu procentu zemāku. Ja tu tur gribi uzkāpt uz skatuves, gribi tur dabūt 10%, 8 vēl, jā, tur nedod 25 kaut kādu, nu tas jau vispārīgi ir. Ultimates dažiem labām, un tad jāsaprot, ka tas ir pilnīgi cits lauciņš. Idejiski ir kaut kas līdzīgs, ja? Bet nu, tur būs baigi strikti jāpieskat, jo jāsaprot to, ka ja tu gribi samazināt tavu procentu, tad tas nenotiek tā kā parasti ievēršana. Cilvēks, piemēram, normāls bungulītis, kurš tur ir 10-20 gadus, audzēs speķi tagad uz sevis virsū. Tad viņš tā iedomājas, nu, es tur 3 mēnesīšu pasēdēšu, nu, labi, pusgadu. Un tūlīt, es jau te Mr. Olympija, ja, kāpšu skatuves tūlīt. Kaut vai tur bikīni kategorijās, nu labi, večiem tur nav bikīni, es nezinu. Pretīs nav svarīgi. Un tūlīt nu būs, nebūs tā. Viens no faktoriem, kas ir jāsaprot, ja tu ej uz tauku procentu samazināšanu, nevis uz pliktu ieviešanu, tad nevar vienā tādā straujā taisnā līnijā, teiksim, no 100 kg uz 70 palikt savs. Nenotiks nekad tam līdzīgi. Jums iestāsies plato, tāda stagnācijas stāvoklis, kad vielmaiņa nobremzēsies un jūs praktiski vispār neko nemetīsiet vairāk nost. Un tas sākās atkal depresija, bļāviens, ko es daru nepareizi, kas notiek, un cilvēki uzreiz, pirmais, ko viņi dara, nomet kalorijas. Es te puņķojos pa vidam, bet tas normāli, korona uzreiz kā ārā izeja, visur viņi ir. Ja? Un viņi uzreiz, jā, drastiskākais, ko viņi dara, viņi
viss es metu kalorijas nost. Nu, laikam pa daudz kalorijas, tāpēc es arī tagad netievēju. Viss, ko es jums varu izstāstīt, lai man te nenobraukt kāds. Super, nu kāda ceļa paliek, ne? Kam ir kvatras un priekšpiedziņas, nē, bet pakaļpiedziņas ir forši. Man ir priekšpiedziņa, man tikai atliek rucīt raustīt. bet. Un kas ir nepareiz tajā brīdī? Jums tajā brīdī nevis ir jāsamazina kalorijas, bet viņus jums ir jāpalielina. Jums ir atkal jāpalielina kalorijas organismā. Jo organisms ir nokļūst tādā stadijā, kad viņš sāk iedarbināt savu, teiksim, aizsargu funkciju. Viņš negrib atbrīvoties vairāk no tiem taukiem, jo pārāk strauji jūs viņu sākat zaudēt. Viņš sāk baidīties par to, ka, ja nu es tagad tukši turētu tur badā diezgan ilgi, pļāviens, man tik ir jāaizdzīvo, man tik ir normāls aizsargu funkcijas, ja man ir kaut kā taču sevi nu, jāspēj funkcionēt normāli. Un tāpēc, lai to posmu apmānītu, jums ir vienkārši un elementāra lieta jādara. Jāpalielina kalorijas. Piemētiet, teiksim, 500 kalorijas apakaļ. Tas ir tikai jūs nonākat plato. Piemēram, es esmu iestājies plato, ja esmu 93, es uzmetu uz 82, tur 81,5. Es jau stāvu. Nekas nenotiek teorētiski. Jāpamēt kalorijas uz augšu. Jāpamēt, vai tur kāds refeed days tais, cheat meals un tā tālāk. Bet teorētiski kaut kāds 2-3 nedēļas var uzmest kaut kāds 500 kalorijas pa virsu. Ko tas nozīmēs? Nozīmēs, ka jūs tavu procentu sakal izaugs. Jūs bišku paiesiet speķī apakaļ. Protams, cilvēki uzreiz paniko, ak, Dievs, es sakal paliek rasnes. Tas ir normāli. Tādam posmam ir jāiet cauri. Un pēc tam 2-3 nedēļām jūs vielmaiņa akalī stabilizēsies. Un jūs akal metat nost tās kalorijas. Un tad jau jūs tiekat vēl zemāk savā tauku procentā svarā. Un tad sanāk visu laiku iet pa tādiem kā kalniņiem tā uz leju. Jo vienā taisnā posmā noiet nav iespējams. Es nerunāju tagad par svaru zaudēšanu, es runāju par tavu procentu samazināšanu. Tās ir divas dažādas lietas. Svaru pazaudēt mēs varam, bet nekad mēs nebūsim savus. Nedabūsim mēs tur baigos kubikus, baigos reliefs ārā vienā striktā tādā gājienā, viennozīmīgi ne. Tas ir ļoti ilgs posms to izdarīt. Tāpēc es saku, ir jāsadala tā sapratne starp vienkārši svara nomešana un vēlmi jau dabūt sev baigo super augumu, jo, teiksim tā, jūs arī aiziet tur kaut kādu kačenīti, vai ne? Vau, wow, tur viens baigais super treneris posties kādu, viņam tur biči, kas tur sešpaku vai tur dāma kaut kādu stāv. Un super posties kādu viņa tur rezultāti. Un tā, es domāju, nu, vau, viņa te iedo plānu, 2-3 mēnešus, tu es iztīšos tā kā viņa, un beidziet. Tā nekad nenotiks, nekad pilnībā tas ir. Jums vispār tā doma ir jāatmet. Tam jums būs vajadzīgi gadi. Gadi, ilgi treniņi un tā tālāk. Ja, piemēram, ja mēs runājam par to pašu muskuļu audzēšanu, ko cilvēki ar domā, aha, jo, tagad es tievēšu, ja? Nu, tagad man būs deficīts kaloriju. Tagad es tur varēšu speķi nomest un celšu tagad svars un paralēlēs tur augšu baigais. Baigie muši man augšu, cilvēki mīļie. Viena no tādām incidentām stēlītēm, ko arī daudz nesaprot. Tagad jūs esat deficītā. Jūsu funkcija nozīmē ko? Jūs nezaudējat. Nevis es nepareizi pārteicos. Jūsu funkcija nav izaudzēt muskulatūru, bet zaudēt tikai vienīgi taukus. Tajā posmā izaudzēt muskulatūru praktiski neiespēja. Ja kāds grib tievēt un audzēt muskulatūru vienlaicīgi, nezinu, cik procentuāli cilvēki to spēj izdarīt, tas nekad nav bijis no viena pamats. Tas vispār nav pareizi, par to vispār domāt nevajag. Ja jūs esat uz deficītu, tad tas nozīmē, ka jūs zaudējat taukus, un pat tajā posmā jūs attiecīgi pazaudēsiet vēl kādu muskulu, mobilizēsiet. Jo tas praktiski notiek vienmēr. Un kāpēc izskatās, ka cilvēks tievē, ka viņš paliek muskuļotāks, un vienkārši tauku procentu samazinās. Līdz ar to muskulu tur izceļās, reliefs paliek lielāks. Un tev liekas tā, ka posties muskuļi izaug. Teorētiski viņi paliek vēl mazāk, kāda viņi bija, vienkārši viņi izceļās. Ja tauki vairs nav tik daudz ir sev. Un lai izaucēt muskuļi, jums sakal jāsēžas uz proficītu. Jūs sēžaties proficīti intensīvi, strādājat svarzālē, ceļat lielus svars, nevis strādājat ar kaut kādiem kopīgi svariem, ja pa 20-30 atkārtojumiem tur piegājāt. Nē. Tā tur kāda rezultāta nebūs. Tādi jūs tikai tur čakarēsieties bezīgā. Jā, tā ir normāli liela svara, kārtīgi un jāstrādāja, lai muskuļu šķiedrs plīst. Un pēc tam jādod kārtīgs laiks atkal atpūsties, ja? Muskuļiem vajag atjaunoties, jo nevar tā staigāt katru dienu zāli. 5 reizēm nedēļā biceps skačāt un domāt, ka viņš izaugs. Arī nav. Pilnīgi nekāda neizmēr tā nav.
Nu, un attiecīgi tajā posmā es ņemot proficītu, jūs tagad uzaudzējat klāt muskultūru un speķīti. Vienmēr, kad jūs audzējat muskultūru, nu, protams, jūs varat iziet uz to, ka jūs audzējat tīri muskuļu masu, cenšoties pēc iespējas mazāk uzņemt augstu, bet tas ir garš un nevajadzīgs process. Un nevienam tas nav vajadzīgs. Tā, jūs pasēties uz normāliem profesionāliem bodybuilderiem, kāda viņi ir sezonā, kāda viņi ir off-sezonā, kā viņi izskatās. Un jūs uzaudzējat speķi konkrēti līdz, bet jūs arī izskaties normāli tāds, nu, kārtīgi sakčājies vepers, kuram ir diezgan daudz, jā, tāda laba masa, tīra muskuļa, tīra ar speķi. Nu, vod. Un tagad, lai tie muskuļi izstītos atkal baigi labi, tad jūs atkal sežaties uz deficīta un cenšaties samazināt atkal to procentī. Bet šoreiz jau tas stāsts ir tāds, kad jums vairs nav tā, kad jūs paliksiet tāds maziņš. Nu, jau tas muskulis ir uzaudzēt liels, jūs sāksiet mest to tauku procentu nost, un tad jūs redzēsiet, vo, beidzoties sāk redzēt arī savus muskuļus. Tas ir baigi, baigi forši. Nu, un, ja gribas viņus lielāk, sākām mēs no tādu procentu, cik mēs varam. Saprotam, ha, sošu vietās. Atkal mēs sēžam jūs proficīti, kā to Anglijas savas balkiņu, ja tur atkal audzējam. Tā jūs augat visu laiku. Tad tu esi peķi rausīt, tad tu tievē musīšu vairāk un atkal, un tā tālāk, tā tālāk, tā tālāk. Tikai tā jūs varat uzaudzēt to savu muskultūras uzbūvi tādu milzīgu. Protams, var arī vienkārši ēst un trenēties, tāpat tās kaut kas būs, bet tas pamats stāsts ir tāds, kad visu laiku viņi savā starpā iedarbojas. Tad jums ir suška, tad jums ir proficīts, suška, proficīts un tā tālāk. Un tā jūs audzēt to savu uzbūvi. Tāpēc es saku, nevar domāt, ka es tagad uzsēdīšos uz suškas. Un super, pasties, es tūlīt te būšu nākošais, nezinu, tur Phil Heath vai vēl kaut kāds skaists grīns, jau bla, bla, bla. Nē, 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 vispār atmetu tādas domas. Un jums ir jāsaprot viens, vai nu jūs tikai tievējat, vai nu jūs strādājat pie savas uzbūves. Nu, un tur jau divas dažādas lietas ir. Principā es balstos tajos savos video, ideoloģijas, to, ko es jums stāstu par kalorijām, vairāk uz svara samazināšanu. Ne uz fizisko uzbūvi, jo tas posms ir pavisam savādāks. Bet viens, ko es jums varu pateikt, lai sāktu, teiksim, audzēt masu, muskuļus, domāju, ja uz jums ir ļoti daudz speķa, tad jums vienmēr jāsāk ir ar deficītu. Vienmēr jānožāvē speķis, un tikai tad ir jāsāk audzēt muskuļus. Nevar speķeņas tūsnes kaut kāds ietur, un vai ēst proficītā, un vēl mēģināt uzkačāt musīšus. Nu, nevajag tā darīt, tas nav pareizi. Darīt jūs tā varat, bet nu, tas nebūtu pareizi tā darīt, ja mēs runājam par rezultātiem. Oh. Tas ir grūti elpot. Bet viss ir skaisti. Šobrīd es nogājos apmēram 2 km. Cik laiks? 14 minūtes. Pareizi? Nē, es jau neredzu, kas man te ir. Man jau šilerējās pašam. Bet nu nekas. Jā, tā kā tā. Nu, un tas ir tas posms, jā, kas jums ir jāizdīt. Tā kā, principā, tā svara samazināšana ir ļoti vienkārši. Un nekā tur tāds sarežģīti nav. Es saku, ja jūs varat sev nostādīt strikti, 2 mēnešus padzīvot uz tā, un 2 mēnešus dešuku nomest var elementāri. Tur ir vispār nekāda problēma. Nu, tas ir pienosacījums, ka jums viņš ir diezgan daudz tas pēc. Protams, jūs tur gribat kaut kādu mazu puncīti dabūt nost, ja viņš tāds ir. Nu, tur, protams, kad nereikina pie tādu svaru. Jo, principā, pirmie 5 kg viņi aizies vienmēr ātri. Jo cilvēks startā nepazaudē tikai taugs, viņš pazaudē arī ūdeni uzkrāto. Jo cilvēkam organismā ir ļoti daudz ūdens, ļoti daudz. Un katru reizi, kad mēs ēdam kaut kāds cukurots produkts, cukurhidrāts, un paši sāli, ja, daudz sāli, bet sāli vajag lietot, nebaidīties no sāļa. Vajag ierobežot, viņi nevajag tur speciāli. Mums organismā aizturās ūdens, un tāpēc mēs esam tādi fluffy, ja, tādi uzpūsti bišķi, tā tādi baloniņi. Tas ir pilnīgi, pilnīgi normāli, ka tā notiek. Tā ir jānotiek. Ja, piemēram, tie, kas iet uz skatuves un liekas, nu, bļājies, nu, kā te viņi var būt tik sausi, nu, kā var uz skatuves iztīties tik sausi, ja? Neviens normāls atlētis ikdienā neiztās tik sausi, neviens. Tas arī vispārīgi nav vajadzīgs. Nu, praktiski arī nav baigi iespējams, jo, nu, tad ir jāiztiek bez ūdens ir un vispārējā. Jo idejas, ka viņi kaut kādu, es negribu samaldēt precīzi, cik tās dienas, nu, ņemsiet kaut kur ap nedēļu, un viņi sāk tādu kūrīti, arī pamatā visi kaut kādi tur bokseri un tā tālākam tur jāiekļūst kaut kādā svarā, svara kategorijā. Ir tā, ka uz to dienu noteikto
viņi dzer nenormāli daudz ūdens, ja sāks tartēt, teiksim, to nedēļu iepriekš. Viņi dzer kaut kādi, jūs nezinu, 8-9 litri dienā. Vienu dienu, otru dienu, karoči, jāsēž uz laiku spoda. Jo, nu, raudu noteikti pa visiem galiem tie vārā, ka tu tik daudz lieto šķidrumu. Pēc tam, nākošās divas dienas tu samazini tur uz 4,5 litri šķidrumu, divas dienas tu dzer. Pēc tam vēl tur kaut kāds divas dienas tu dzer jau 2 litri, pēc tam tu dzer litru. Un tad kaut kādā priekšpēdējā dienā tu tur dzer puslitru dienā tikai. Nu, un tad pēdējā dienā praktiski tev vienīgā iespēja dabūt kaut kādu ūdeni, paslapināt sev lūpas, lai tu tur nenomirsti. Jā, tu tur nogriez ohidrātus, jā, nost. Un tad, kad viņi iet uz skatuves ārā, tad viņi sāk sev močīt iekšā ohidrātus kaut kāds. Jo tad tas viss sausais relieks, viņš tā kā bišķi tāds piebriest, viņi tāds zolīdāk paliek, bet no ūdeni viņi nedzer vai. Nu, protams, pēc skatuvīt, zolīt, visu uz maķītu kopistisku, un tad ņem iekšā, cik viņi grib, jā. Sezona ir galā, tad var atļauties atkal maukt tur ekstra kalorijas, resnēt un vispārējā. Šādi skaisti izstāsts. Viss, nezinu, kāpēc viņš man rāda 7 minūtes. Varbūt viņš man te kaut kādiem posmiem, kaut ko filmē, kaut ko nefilmē. Bet nu, es ceru, ka viss būs okei. Okay. Tā jau es teicu, video būs garš, bet nu, savā ziņā informatīvs. Es, principā, dalos tikai tādu informāciju, ko es pats esmu skatījies, ko es pats esmu pārbaudījis, jā, un visādā ziņā var arī gadīties, ka es kādu ūdeni noliek kādreiz, jo, nu, tās informācijas ir ļoti daudz plašas un dažādas, bet es cenšos vienmēr balstīties uz tā, ko es esmu pārbaudījis pats, ja es kaut kādu zilu gaizu beigu noķers esmu. Un tā tālāk, un tā tālāk, un tā tālāk. Nu, principā, tā izskatās tas stāsts. Vēl ko es gribētu piebilst, man te arī tā diskusija sanāca viens cilvēks par to, ka kad es stāstot muļķību saistībā to, kad obligāti ir jāskrien, lai nomest tagad svaru. Nu, bez skriešanas tur nekas nebūs. Es vispār dzīvē esmu dzirdējis tāds aplomības, kad cilvēki rīt tur pa 9 mēmiem, ja, par 3 personām un jāsāk skriet ievēršu. Tas ir stulbākais apgalvojums, vispār ir kāds vispār ir izdomāts, nesaprot. Nu, kurš vispār ir kaut ko izdomājis, ka skriešana ir tāds noteikts, must have pasākums, ja, lai jūs tagad motivētu. Nu, netiču muļķīs pēdējās. Tas, kā jūs samazināt, nevis samazināt, bet patērēt savas kalorijas, ir atkarīgs no jums komfortabla veida. Nevis no tā, kad te ir kaut kāds noteikts viens veids, ka man tagad tieši ir jāskrien. Tas ir bišķi savādāk. Tas jā, tu aizies svarzā, lai tev ir, nu, jātrenē biceps, lai tev izaug biceps. Protams, kaut kā, nu, pie muguras vingrinājumiem arī aug biceps, ja tur visādām vertikālām vilkmēm. Labi, es tās kā tāds, tas ir bišķi savādāk, bet šeit nav tāda noteikta rāmīša, ja, kad tagad, redz, man būs obligāti jāskrien, tad es notievēšu. Tagad es skrienu, man te plaušu birst ārā pa vienu galu, sirds stājās, viss. Infarkti un vēl nezinu, kas un to, nu, nevar tā pizdēts man ir. Lai neteikt vairāk. Nu, tagad nē, es to darīšu, es skriešu un miršu nos, bet savādāk es nenotievēšu. Liekaties mierā, mīļie cilvēki. Tu vari arī, es nezinu, sēdēt mājās un šūpināt kāju 15 stundas. Tu patēries tāpat tās, jā. Varbūt tās paši kaloriju daudz un kā tu stundas laikā noskries. Jo stāsts ir tikai par to, lai... Skaistā ziema. Par to, lai patērētu kalorijas. Kā jūs viņus patērēt, tas ir pilnīgi savādāk. Jo neiet runa par to, ka viens vai otrs veids būs tur labāks vai kaut kāds jums jāatrodīt tas balans, kā jums ir vieglāk to darīt. Jo, nu, prieši kam skriet un nomocīt sevi, ja jums ir grūti un jums tas riebjās, ja jūs varat staigāt. Nu, jūs domājat, ka staigāšana nesat nepatērē kalorijas, jūs tik patērēt enerģiju. Nu, līdz ar to arī jūs patērēt kalorijas. Nu, tas arī tas pats galvenais stāsts, kas ir jāsaprot. Patērēt kalorijas. Gribi, patīk iet peldēt, nepeldi. Patīk braukt velo, brauca velo, patīk sēdēt stundā uz trenažieru, sēdēt uz trenažieru. To neviens tagad nav teicis to, ka tev obligāti ir tagad jāiet un jābizo kaut kādu nenormāli tur maratonu. To dara cilvēki, kas jūtas komfortabli to lietu, bet noteikti ne tie, kam tas nav, nu, kam tas nepatīk tā kā man. Es labāk vēl tagad izeju, pastaigāju uz dešuku, ja kaut kādu, tur pusotru stundu, svaigā gaisā, patērēju savas kalorijas. Un nesačekarēju savu centrālo nervu sistēmu, nenoslogoju. Nebojāju. Jūtos daudz komfortablāk. Un beigās es patērēju tāpat kalorijas un enerģiju. Un tāpat tās notiek degšanas procesi. Nu, tas ir tāds posms, kur strīdēties tur galīgi nevajag. Censties pierādīt kaut kādu aplomu taisnību.
kuras nav. Pilnīgi un galīgi nav. Tad jau man būtu jāsaka tā, ka priekškam jau vajadzīgi kaut kādi velo trenežieri, kaut kādi elit, nu vispār ir kaut kādi trenežieri tādi, ja, kas ir paredzēti kā ar priekškam, tad jau viņi neko nedos. Beidzot, tik obligāti ir jāskriet. Katram tur ir treadmills jānoliek mājās skrieciliņi vai jāiet ārā. Un tikai tad, ja pazaudies, es varu mīļot cilvēku, tie trenežieri vispār nezinu, priekškam ir domāt. Tā smuku man tikai, zin kā. Nu, tā ir tā slubā loģika, ko cilvēki vispār savā galvā kaut ko vervelē, un viņi vispār nesaprot, par ko viņi runā. Nu, tāpēc padomājiet vismaz no tāda loģiskā aspekta. Tu vari malku cirt, tu veic darbu, tu patērē kalorijas. Tātad tu patērē enerģiju. Nu, un kur tad starpība ir, ja tu cirtīs malku, tu būs resnes tāpatās? Ja tu skries, tu nebūs rests, jā. Tā tev ir vajadzīga kāja klustība noteikti, vajag īpašā. Un tā tālāk. Nu, izdarēsies mēs paši tajā jautājumā. Tā gan ir, jā. Un ko es vēl varētu piebilst tajā visā, kad redzat skriešaņam arī tāds jāsaprot, tas optimālais savs posms, balanss, kā ir jāskrien pareizi. Tu nevar skriet tā, ka tu tur elso, tev tur sāni sāp, tu viss tur mirst nos, bet tev jāskrien. Vispārīgi labi, kad tagad jau baig modernies laikmets, jā, mums tur visiem ir kaut kādi sporta pūksteņi vēl nezīk, kas man tāda nav, man viņa nevajag. Varbūt kādreiz vajadzēs, varbūt kāds uzdāvinās, varbūt nopelnīšu no kāda. Drīz vārdiem. Bet pulsam tur apmēram jābūt kaut kāds 130-140 tajā posmā, kad tu skrien. Bet tad ir tas optimālais posms, kādā jāskrien, lai tur ķipa sāktu kaut kāds. Nu, pareiz deikšana būtu ķipa organismā tur, jā, un tā tālāk, jo tā, ka tev jau ir smagi pa virstur 140-150, tas jau ir, nu, benda jūsu nervu sistēmai totālākā. Un tas ir galīgi nepareiz tā darīt. Nu, un es saku, tāpēc jau pa to ir tas stāsts, ka skriešana nevienmēr ir tas vajadzīgais posms, lai es samazinātu svaru, da jūs vispār varat neskriet, jūs vispār varat nedarīt kardio, jūs vispār varat neiet uz zāli, ja mēs runājam tikai un vienīgi pa svaru samazināšanu. Jums vajadzīgi deficīts. Bet ko atkal dod papildus patērētā enerģija? Labi, neskaitīsim tur veselīgo stāvokli, jā, faktoru, kad jūs tur sportojat, un tas ir baigi poši. Bet tas jums dod iespēju vairāk ēst. Izklausās vai ne dīvaini, bet tas jums dod iespēju vairāk paēst, jo, piemēram, teiksim tā, ja jums ir posms, kad jūs tagad zaudējat svaru, un jūs nesportojat, Nē, tu svaru zāli neteist kardiju neko, jūs dzīvojat savu ikdienišķo ritmu, bet jums, teiksim, jūs uzkūst 2000 kalorijā. Nu, jūs zaudējat pie 2000 kalorijām svaru. Tiklīdz, teiksim, jūs sākat sportot, jūs jau varat jau nepatērēt visu 2000 kalorijas dienā, bet jūs varat jau patērēt 2500. Liekas, nu, paga, es sāku šeit vairāk kalorijas, līdz palikšu rasnāks, vai ne? Nē, bet ņemot vairāk to, kad jūs sportojat, jūs skrienat, jūs ikdienā patērējat daudz vairāk kalorijas. Līdz ar to jūsu deficīts jau var iestāties pie 2500, nevis pie 2000 tikai. Attiecīgi jūs varat sev likt vairāk kalorijas, kad jūs vairāk kusties un vairāk patērēt enerģiju ikdienā. Ja jūs, teiksim, uzņemāt 2000 kalorijas, neko nedarījāt un sākāt kaut ko darīt un palikāt uz 2000, pirmais kaut kāds bums būs tāds, ka liksies, ka o, es sāku patērēt vairāk, bet diezgan ātrāk, ka iestāsies plato. Tad atkal apstāsies viss. Tā kā jūs gribēsiet numest mazāk, kalorijas mazāk. Nē, tas ir... Viņš iestājās tikai tāpēc, ka sākās. Ir pārāk liels deficīts, saprotat, organizms pārāk. Jūs pārāk maz kalorijas uzņemat. Un organizms nekad neļaus sevi beidzināt nost un deldēt ārā. Nu labi, nerunājam tagad par koncentrācijas nometnē, kur cilvēki vienkārši izmērdē badā. Bet es runāju par normālu dzīvesveidu. Kad organisms nekad neļaus dedzināt jums visu pēdējos taukus nost, ja jūs neuzņemsiet pietiekam kalorijas. Jo viņš sāk saprast to, ka ļāvēns mani tur badā, mani tagad riktīgi moca. Vajag incentīvi video kaut kā iet pa kaut kādiem maziem posmēlēkā. Nu labi, es pēc tam viņu salīmēšu. Mani moca, jā, un viņš teiks, ne, draudzi, šitā neies krastā. Tu man var turēt badā, bet... Un rezervus es saglabāšu vienmēr, zinot to, ka pienāk zēviena varbūt, jā, un
man būs kaut kā jāpagamā savas funkcijas tomēr kādu laiku. Un kā es viņus glabāšu, es būšu pilnīgi izžāvēts. Tāpēc ir jābūt attiecīgi tam deficītam diezgan maziņam. Ja viņš atkal ir pārāk liels, tad atkal tā dekšana nenotiek tā kā vajag. Un sanāk, kad jūs stāvat tajā plato stadijā, un jūs vienkārši nevarat neko nodedzināt. Ja jums tad, kā sakās, tās kalorijas paceļot apakaļ uz augšu, ja, kad jūs vairāk patērēt, tas deficīts paliek tāds mazāks. Organizs saprot, o, visi normas robežās, es saņem pietiekam kalorijas, es nejūtos tā, ka man tur turēt badā drastiskā, ja? Deficītiņš man ir, es varu atļauties atdot savus taukus enerģijas nolokos, ja? Tāpēc man nav tur baigi jāuztraucās, ka man nomierdies badā. Tāpēc cilvēki, kas ir tādas stūbas tā, tie dzirdēt un ne tikai dzirdēt, arī, nu, zinām cilvēki, kas es tur dienā drīkstu apēst tikai vārīt papriku, ja? Nu, gadu divus kā staigāju, iedod man zilveni dirstā staigāju vai projām. Kāpēc? Nu, jā, viens no tā kā loģiski. Domājot, ka organisms ļaus jums atdot savu speķi, ja jūs viņu nebarot, nu, neādos viņš nekad. Nu, tāpēc ir jāēd. Un tas stulbais cilvēki, ja tās bailes pret to uzreiz, bļāviens, es tagad ēdīšu. Ja starp citu, ka par trīnīts noiet ceru. Es tagad ēdīšu, un es palikšu resnes. Davai, es neēdīšu un sākšu vēl trīsēs vairāk skriet. Bļāviens, tā būs rezultāts riktīgs. Nebūs, mīļa cilvēki, un tāpēc jūs arī rāvieties nos no tām diētām. Tāpēc jūs arī nevarat izturēt to posmu visu. Jūs sāk klāties ciet, organisms pretojās, insulīns samazinās tik zemā līmenī, jums sāk reibt galva, jūs nāk virsū melnie, jūs sākās depresuha, un jūs saprotat, šo pašlību jūs ie. Es ēdu, man neapnīcas, es gribu ēst. Nu, šis arī tas tāds, kāpēc uz tādu režīmu nevar ilgi nosēdēt, tāpēc, ka jūs uz viņu sēžat nepareizi. Jūs nesaprotat, ko jūs darat vienkārši. Jums ir kaut kāda tipiski tizli aplama informācija iesniegt. Tāpēc arī tā ir. Jūs neizprotat, ko jūs darat. Nu, ot, tas balans ir jāmāk atrast. Un tagad tad es varētu izstāstīt par to deficītu. Kāds prasīs, nu kāda, lai izkalkulē to optimālo deficītu? Lai tā kā saprast, cik tam skaitlīm vajadzētu būt lielam. Nu, teiksim tā, kad tu sakot, ja tu paņem tādu savu ikdienu, nu, cik tu ēdi? Nu, paņem tādu ikdienu. Varbūt kāds teiks, es neko neēdu, bet smetievē. Tas, to es pēc tam izstāstīšu, kāpēc tā. Jūs ēdat normāli dēbu rokas, tur tavai maizītes, jā, pusdienas, tur uz kaut kādu rimantiņu, tur nezinu, vai basķikā, nu vienalga, kur jūs tur dzīvojat, kurā Latvijas galā. Pusdienīnas, tad tur vēl kaut kāds sniķīt pa vidu apēt tur, ja? Izdzer kolas pudli. Beigās, ka viņš salasās kā 4-5 tūkstoši kalorijas. Nu, es ceru, ka tik daudz nemīļot cilvēku, tas būtu vispār aplami. Nu, teiksim, salasās kaut kāds trīnīts. Nu, pieņemsim trīnīts salasās. Nu, jūs tā apmēram savā galvā izkalkulējat plus mīnus. Nu, un tagad jūs straujiem soļiem nekad nekapimlējā. Apmēram 400-500 kalorijām dienā. Ar ko izkalkulējāt to savu plāniņu? Cik nu es tagad varētu ēst, kas kur kā kad. Aha, visi it kā normas robežās, sanāk man, nu davai, 2500. Tagad es uzsēšos 2,5 stukām, paņem, protams, paņem uzkāpus svariem, atzīmē to savu starta svaru, cik man viņš ir, ja, tajā dienā. Nu, un tagad es uzsēšu 2,5 stukām, nedēļa paiet, skatos, oho, nu, es jau pa nedēļu, es tur 2-3 pazaudēs. Tas starts būs diezgan ātrs, būs ātrs, tāpēc, ka ūdens aiziet, to jūs jums teicu. Skaisti mežā. Es tikai pabuģošos, lai man nav. Tas jādara tieši ekrānā. Šādi iztās Valmiera. Tie, kas ir Valmierā, tie zina. Kas nav, tie nezina. Un. Tagad viņš strauji iet. Viss okay. Nu, tad jūs turpināt tā kā sēdēt uz tā skaitļa. Nu, skatīties, kas notiek nākamajā nedēļā. Ja tas svars tā pazina, nu, protams, ja jūs esat rīktīgs, tu Big Macs, nu, tad viņš tā paties strauji. Ja jūs esat tāds, nu, nu, nezinu, tāds speķi rausīts, kā es biju, ja kaut kur jums ir kā kilograms, tad 15-20 pavirs, tad optimāli vajadzētu viņam kristies kaut kur kilogramam nedēļā. Ja viņš tāpat visu laiku baigi strauji, drastiski krīt, un jūs jūtat, ka jums ir baigi, nu, tā kā pa īsu, nu, grūti riktīgi ir, tad vajag pielikt apakaļ bišu kalorijas. Piemetat apakaļ, nu, teiksim, tur 200-300 uzmeta pavirs. Līdz jūs noķerat to posmu, ja, kad viņš tā optimāli pa kilogramu kaut kur vidēm nedēļā krītās. Vot tad ir jūsu tās balanses deficīts tajās kalorijās. Ja jums tās nedēļas laikā nekas īsti nekrīt,
Nu, te paraujam vēl kaut kā 4-5 soteknosti pēc nedēļas, jā? Un tad jūs skatāt, aha, nu jau aiziet. Nu, tā jūs arī ķerat to deficītu. Jums ir jāsaprot. Pašiem viņš to nevar katram cilvēkam. Ir tur kaut kādas baigās kalkulātori vai ne, ka tur var izreitināt online, bet tas ir tāds paīgi lielais štrums, jo ne visiem mums ir vienāda vielmaiņa, ne visi mēs vienādi aktīvi kustamies un daram kaut ko, mums ir pašiem jāatrod tas balanss sevi. Viņš ir jāatrod un jāsaprot, cik tad ir tas vajadzīgs, bet kā saka, viņš nevar būt ne pa strauju, viņš nevar būt ne pa lēnu. Es domāju, ka nu, nevar ne pa strauju kristies svars, viņš nevar arī diezgan lēni kristies lejā. Viņam jākrīties diezgan nu, tā sabalansēt. Tad jūs arī izkalkulējat. Nu, viss. Paiet kaut kāds posms, jā. Teiksim, sākat bremzēt, jūtat, aha, es jau bremzēju. Neko, paraujam bišu nost. Strauja neraujam, tur akal būtu 4-5, nu paņem divīti nost, trīnīti turbūt. Tad, aha, akal viņš aiziet. Līdz reku jūs iedzīvojaties pēc kādiem pāris mēnešiem saucamajam plato, kā jūs teicu. Es jau bļājies, nu, jo tu tur nevar iet jau normālam vecim būdams, ja? Jo tu esi normāls vecis un normāli trenējies vai sporto, nu, zem, pusotru štukas jau nu, gluži nevajadzētu iet. Jo tas jau būs diezgan drastiski, jau manā skatījumā diezgan maz. Ir jau, kas tur iet mazāk un dzirdēt visādi brīnumi, bet nu, grūti būs, grūti, viennozīmīgi. Tad, lai pārsist plato, mēs liekam tur 5 soķi apakaļ. 2-3 nedēļas audzējam bišu speķī, turpinā, tāpat trenieties vispār, bet tās kalorijas uzņemam apakaļ. Mums jākal uzstartējās vilmaiņa, palaik bišu kātrāk, un tad atkal mēs pakāpeniski kāpjam lejā. Bišīt, jā. Principā jau ir tā, ka baigi arī tur nav jākāpj jau bišku, uztaisot to solis, lai viņš vakal sāks startēt. Vilmaiņa būs pātrinājusies. Nu, tas ir viss, kā jūs izreitinu deficītu. Nu, tikpat elementāri tas notiek ar proficītu, ka jūs ejat uz masu. Ko jums attiecīgi ir lēnītiem jāpieaugties varā. Nu jau tā, ka jūs augšies drastiski, tad reiķināties, ka ļoti liels spoķa procents jums nāks līdzi. Bet tā, lai jūs audzētu muskuļu masu un audzētu arī viens no rādītājiem, kas jāsaprot nevienmēr svari būs tik galvenais. Kas noteiks visu, jo varbūt tā, ka uzkāp uz svariem skrējas, nu sasodīts, kas ir, nu man uznāca kiklītes apakaļ, jā. Un, bet tu fiziski, nē, bet nu, vizuāli skatējies uz sevi, nu, bļanēs, nu, izskatās daudz labāk. Tad jums ir, tas ir tāpēc parasti, tas notiek pie tāda nosacījuma, ka jūs apmeklējat sporta zāli. Un, jums ir vajadzīgs, nu, paņemt parasto mērlentu. Parasto, kas ir auduma mērlenta. Nu, mērat sev vidukli, plūtas kājas, jā. Biceps varat mērīt, ja jūs trenējat biceps. Nu, vienkārši sekojat līdz, jo, ja svars, teiksim, pat bišķīt pieauga, bet tāpat posmā jums vienam vidukli paliek mazāks. Jā, krūšu apkārt mērs, nu, ja veči kačojās, viņam tur paliek lielāks. Te jūs saprotat to, ka visi normas robežās. Jo tad kaut kāda muskuļa masiņa tomēr aug lēnītiem viņi attīstās. Speķīts pazūd, jo muskuļi, es negribu samalot tagad, lai nebūtu nepareiz. Bet man liekas, ka tauki nebija 4 reizes vieglāki par muskuļiem. Man tā liekas, ka jā. Man liekas, ka 4 reizes bija. Nu, es negribu samalot. Tā ir tāda nepārbaudīta informācija šogad manā galvā. Jo jūs paņemat, teiksim, vienāds svar muskuli, vienāds svar tauks, tad jūs zināt, ka vizuāli tauki būs kaut kāds 4 reizes lielāki. Nu, tas ir tas posmiņš, kas arī jāsaprot, kas var diezgan sačekarēt visu to domāšanu, kad liekas, vā, palec apakaļ un pipēc tagad es atkal restinēt, lūd metīšu kalorijas nost. Nu, nē, tas ir pilnīgi normāli, jo ir arī tāda fīča, ko es piedzīvoju, teiksim, keto diētā esot. Nu, lai spītās saucamais, viņš saucās kā flash čipa, ja, kad skalojās ārā tās taukšūnas, teiksim, tā. Cilvēks, kurš ir bijis kādreiz beigies speķraus, ir jāsaprot to, ka viņai ir ļoti daudz taukšumu. Un viens no tādiem sāpīgākajiem posmiem, ka taukšums vienmēr vairojās, bet viņu skaitu organismā samazināt nav iespējams. Nesamazinās tauku šūnu skaitas organismā. Un līdz ar to sliktākie tiem, kas ir kādreiz izstiepušies kā baloni, viņiem vienmēr būs uzresnēt pēc tam apakaļ krietni vieglāk. Nekā cilvēkam, kurš piemēram nekad nav bijis tāds beigais speķi, bubuls. Viņam vienmēr tas būs grūtāk, jo taukšu un skaits viņa organizmā ir krietni mazāk. Nu, un tā, ka jūs sākat, teiksim, dedzināt nost to visu, tad ir tā, ka tās šūnas iztušojas, tieši visi tauki iziet, un viņu vietā atnāk ūdens.
aizpiltā šūns ūdenis un jūs atkal paliekat smagi. Jūs atkal paliekat smagāki, jums atkal sāk likties, ka nu jau viss ir atkal pilnīgi greizi un nepareizi un atkal jūs darat kaut ko no tā kā vajag. Nu, kā atkal jāmet kalorijas, nē, jums vienkārši tas posms jānodzīvo, tas ir kaut kā diena, divas. Uzkāpēc svariem skatēs, ojo, haidi, jā, kalviņš lajā, bez kūdens aizgāja no tām šūtām. Nu, tas arī tāds posms, kas diezgan daudziem sabojā domāšana. Nākā liedzina kaut kā depresija tajā visā pasākumā. Nu, es saku, tie posmi diezgan daudz tādi, kuriem jāmāk pārdzīvot un nekrist panikā, savākt sevi rokās, teiksim tā, un censties vienkārši turpināt darīt to, ko esi iesākuši. Jo tas, nu, teiksim, tas ir darbs ar sevi. Tas ir milzīgs darbs ar sevi. Nu, pie viņa ir jāstrādā un jāstrādā. Un nekā savādāk nemaz nevar būt. Rekums skaists meša galvi. Cilvēks staigājās, svaigā gaisā. Redz, malnači staigājās. Nu, reiz būšu nogājās gadrīz 4 rīti. Nu, drīz jau būšu galva punktu sasniegts. Vienā virzienā, pēc tam vēl apakaļ. Nu, tas ir tās posms, jā. Nu, tā jūs arī principā. Kalkulē deficīti, skaitat visu līdzi, sekojat līdzi, kas kādu notiek. Viss, principā jau viss tā māksla arī tur slēpjas. Nekas jums vairāk nav jāzina. Kad jau sākās kaut kā treniņu posmi, tā tālāk, nu, tad tur jau ir cits stāsts. Kā trenēties, kāpēc trenēties, jo tas ir vakar diezgan individuāli un to katram ir jāstās pēc sevis, kāds viņam ir tas pašmērķis un ko tieši viņi grasās sasniegt no tiem treniņiem. Ko izaudzēt, kā izskatīties tā tālāk. Uz ko strādāt, uz vizuālu, uz spēku, izturību un blablabla. Tur nav tāda viena diezgan tāda kaut kāda galēja formula, pēc kuras jūs varētu izvadīties. Protams, ir kaut kāda zelta likuma zālē, ja? Tur 5x5, teiksim, ja kāds saprot, pa ko es runāju, tā tālāk. Bet nu, tas ir cits tās. Šoreiz mēs ne pa to. Kā trenēties tieši pa tā kaloriju skaitīšanu, svaru zaudēšanu vispārējā. Nu, principā, tas laikam būtu tāds pats svarīgākais, ko es varētu izstāstīt un tas, kas jums ir jāzina. Ceru, ka kādam, kam pirms tam nebija skaidrs, kā skaita, kā veidojas deficīts, ja, kas ko kā kāpēc, kā tur pārvarēt plato un tā tālāk, kādas stadijas jūs tur sasniegsiet. Ceru, ka tagad jūs palika kaut, nu, nedzaudz tas tā skaidrāk. Un nebūs man tur atsevišķi kā jātais kaut kādu supergāru video un jācenšos katram izskaidrot tas. Vienkārši paskatāties un paprovējiet iedzirgināties tajā visā, ko es jums stāstu. Un kā es jums teicu, ja ir jautājumi, paņemat man droši uzrakstīt. Nevajag, ja tur baigi kautrēties, domāt, ka es to teikšu. Nu tā, šeit ir mans bankas konts, ja? Lūdzu atsūt man tur piķi un gaida atbildi. Nu nē. Vienkārši uzrakstīt, jums izstāstīšu kaut kādos pāris vilcienos. Kā tas viss notiek, vai ir izstāstīšu, kur atrast to informāciju. Nu, censties darboties tālāk, jūs varētu paši savā nodabā. Visticamāk, kad lielākajai daļai es atbildēšu balziņam, jo nu, rakstīt šitos garos pāters nav mans lauciņš, man riebjās viņus rakstīt. Es viņus nerakstu. Tā kā iespēja robežās vienmēr atbildē balziņu. Tā kā, ja kādam ir ko slēpt, tu slēpiet, klausieties austiņās, lai es tur nelamāties, kas tas paveicis tev tagad tur stāsta visādi brīnums. Bet jā, nu kaut kā tā, draugi. Principā es esmu sapratuši, jums ir iedodas tik daudz vadlīnijas, ka nu, tālāk jau vairs nav kur. Es nezinu, ko vēl jums izstāstīt tādu, pašu elementārāko, lai es vienkārši sāktu to savu procesu. Sāktu un darbotos un riktētos un jums nāk kaut kādi rezultāti. Tā kā, laikam tas arī viss šodienai. Tas būs, laikam, mans pirmais tāds mini podkastiņš, jeb monologs, kurā es cenšos kaut ko izstāstīt, padot to informāciju jums kaut kā vienkāršotāk, lai jums būtu daudz vienkāršāk saprast to visu un nečakarēt savus mazenes bezjēdzīgi ar visādām lietām. Jo, es zinu, informācijas nenormāli daudz, viens stāst vienu, otrs otru, iedot kaut kāds gatavs tur plānus, tagad visiem vienādas. Sāc tur rģūkties, tu vispār neko nesaprot vairāk. Skraida tiem svariem pa veikals jums un vienu reizi meklēt tos produktus tur sasvērt nevar. Tur man viņš pa daudz, tas pa maz un neiespringsta tik daudz to visu, es jums saku. Notievēt ir ļoti vienkārši. Notievēšanas grūtākais posms ir jūsu gribas spēks. Nekā vairāk grūtāk nav.
ēst, kūpēties. Tas, laikam, ir pats vienkāršākais, kas var būt. Tieši tie visi kārdinājumi, kuros jūs sasodīts krītat. Gandrīz tāpat kā es tikko, ja tilta vanču. Pārējais viss ir diezgan elementāri. Tā kā tā, draugi, tad jau tiekamies kaut kādās nākošos video. Nu, ņemot par labu informāciju.